Sveiciens visiem! Lai man daudz nebūtu jāraksta, es izdomāju, ka pastāstīšu, ko es šeit daru. Tātad Topcon aplikācija ir tāda iespēja izmantot rakšanu no punkta A līdz punktam B, kur var uztaisīt atsevišķu virsmu. Tagad es paņemu virsmas atzīmi, uztaisu, lai būtu 0. Tagad es izrakstu 30 cm grāvī. Kā es iepriekš esmu rakstījis savos video aprakstos, šim ceļam no projekts. Mums jārod pārsvarā 30-40 cm dziļa grāvi gar ceļa malu. Vai arī jāpārtīra esošais grāvis. Šī brīdī esošais grāvis mums nav un ir jārok jauns grāvis. Šo metodi es neesmu izmantojis nevienu reizi, es tikai pamēģināju, kā viņi strādā, bet tā reāls neesmu strādājis. Tāpēc arī tad vienu brīdi nezināšu, ko spiest, bet pēc tam jau atcerējos. Tātad grāvis ir izraksts un taisams jaunu virsmu, slīpu virsmu. Ievadam nosaukumu kaut kādu. Vajag paņemam virsmu slīpu. Var arī veidot taisnu virsmu, bet šī brīdī man vajag slīpu virsmu. Tagad es piespiežu, lai sistēma aprēķina punktu A. Visas koordinātas un augstumu. Tagad jāizbrauc uz punktu B. Jāizdara būs tas pats. Sarkanās līnijas, ko jūs redzat, ir iepūstāja ceļa mala, gar kura arī jārok grāvis. Šeit jau augsnes virskārta ir noņemta iepriekš. Šī ceļa bija arī daudz šādas vietas, kur augsne bija jāņem diezgan daudz, gandrīz 2 metri. Tagad man ir jāizrok bēdra priekš punkta B, lai varētu paņemt punktu B koordinācijas. Vienīgais šīs sistēmas mīnus ir tāds, ka es neredzu dziļumu kādā raktā. Tāpēc ir jāizmanto pieredze un jāizrok apmēram 30-40 cm grāvis. Es atceros parasti pēc kausa dziļumu, kāds ir apmēram 30 cm grāvis. Tad es piespiežu punktu B un tad sistēma aprēķina B punktu koordinātas. Tagad viss ir aprēķināts, var redzēt, slīpums arī izrēķināts ir. Tad ir jāapstiprina. Tagad, kad iziet ārā no šīs virsmas, tad es varu pārbaudīt, cik ir izraktais dziļums. Kā redzam, 36 cm viss kārtībā. Ir no 30 līdz 40 cm vajadzīgais dziļums. Braucam atpakaļ, sākam rakt grāvi. Aizbraucot atpakaļ, mēs varēsim pārliecināties
Sistēma ir saglabājusi pareizos datus vai nav. Šeit ieliekot grāvi iekšā jābūt nulē. Viss ir kārtībā, precīzi. Tagad varam sākt rakt grāvi līdz punktam B. Pa kreisi. Ai, Sāniem es vienmēr pagriežos tāpēc, lai es varētu redzēt iepūstās sarkanās līnijas un notēmēt taisni, lai iet grāvis, jo spogulī viņas ir grūti redzēt. Tāpēc diezgan bieži arī griežos un skatos, kur ir līnijas.
Nebrauc tik tuvu, tālāk. Pa tālu tagad tev vajag tuvāk kaut kādu pusmetru. Brauc tev līdz ar kausu, es tev noliku. Ja dampers atrodas pa tālu no manīm, tad šajā brīdī es nevaru sagriezties un iekraut damperī kravu, jo labējā pusē man ir augstāka mala. Griežoties, man aizmugure durās malā iekšā. Esmu izradis jau grāvi līdz punktam B. Tagad mēs varēsim paskatīties, sakrīt augstumu vai nē. Augstumu gandrīz vai sakrīt. Ir vēl viena nianse, ko es nepastāstīju. Taisot šādu virsmu no punkta A līdz punktam B, sistēma izrēķina grāvi pa diagonāli, taisnā virzienā, bet šeit jūs varat redzēt, ka grāvis mazliet ieliekts, tāpēc beigās var arī nesakrist augstumu. Šim grāvim izliekums nav tik liels, un tāpēc augstums, kā redzam, mazajā ekrāniņā atšķirās tikai pa dažiem centimetriem.
Tā kā viss ir kārtībā. Šī nianse jāņem vērā, jo lielāk būs grāvima izliekums, rādījus, jo punktā B būs lielāka starpība starp augstumiem, jo sistēma visu rēķina pa taisno. Tagad taisīšu atkal jaunu virsmu no punkta A uz punktu B un rakšu grāvi tālāk. Tiekamies nākošajos video.